Re, viss ēters ir te! Krievijas karš un iebrukums Ukrainā ir drauds visai Eiropai. Tā Eiropas parlamenta priekšsēdētāja Roberta Metsola atzīst intervijā Latvijas televīzijai. Viņa aicina pilnībā atteikties no Krievijas gāzes, kuru Maskava izmantojusi kā šantāžas instrumentu. Ar Eiropas parlamenta priekšsēdētāja Ginca Moliņš tikās Tallinā Lenarta Merī konferences laikā. Krievijas invāzija Ukrainā. Jūs pati nesen aprīļa sākumā, kad ap Kīvu joprojām bija saspringta situācija, apmeklējāt Ukrainas galvaspilsētu. Krievijas karš pret Ukrainu, vai tas ir drauds arī visai Eiropai? Tas noteikti ir drauds. Tāds, kas satricināja pamatus tam, par ko iestājas un par ko būtu jāiestājas Eiropas Savienībai, un no kā tā ir pārāk ilgi novērsus skatienu. Taču pēc šīs brutālās Krievijas invāzijas Ukrainā, bezjēdzīgas tik daudz tūkstošu vīriešu, sieviešu un bērnu nogalināšanas, Eiropas Savienība vēl nekad nav bijusi tik vienota un koordinēta savā atbildē. Esot Kijevā, jūs uzrunā parlamentam devāt trīs solījumus. Viens no tiem, ka Eiropa nepieļaus, ka Krievijas agresija paliek bez atbildes. Ko ir mācījusies Eiropa? Kas būtu jāņem vērā un jādara? Tieši tas ir iemesls, kādēļ Eiropas parlaments nāca klājā ar paziņojumu, ka mums būtu pilnībā jāatvienojas no Krievijas gāzes. Mēs esam pārāk ilgi bijuši atkarīgi no neusticama partnera, kas izmanto iebiedēšanu un šantāžu. Kaut mums vajadzētu koncentrēties uz enerģētikas savienības izveidošanu, lai pirktu enerģiju no mūsu draugiem, nevis ienaidniekiem, un vairāk ieguldītu atjaunojamajā enerģijā. Tiek apspriestas jaunas sankcijas, bet pa to laiku noslēgusies konferences par Eiropas nākotni, Krievijas kara Ukrainā kontekstā. Vai tas līdzis Eiropas Savienībai pārskatīt, kā tā redz sevi, savu vietu pasaulē? Domāju, ka konference netik daudz beigusies, bet devusi dzirksteli turpmākajām diskusijām par to robu aizpildīšanu, kas mums vēl ir. Es sagaidu ļoti atklātu diskusiju par savienības trūkumiem un panākumiem. Arī stiprinot vienotību tur, kur līdz šim neesam bijuši vienoti. Ja mums to izdosies izdarīt nākamajos mēnešos, to visu ielikt rāmī, tad šo laiku varēsim uzskatīt par tādu, kur šīs krīzes esam pārvērtuši par impulsu izdarīt vairāk, nevis mazāk. Arī uz globālās skatuves? Noteikti. Domāju, ka Eiropas Savienība, jūs esat Latvijas pilsonis, un jūsu valsts arī ir bijusi priekšgalā, vadījusi Eiropas Savienību būt drosmīgākai, iet tālāk nekā tā gājusi jebkad iepriekš. Esmu novērojis līderības pārvirs, ja runājam par veidu, kā stājamies pretī ģeopolitiskajām krīzēm, uzbrukumiem, invāzijām. Ja varam turpināt vadīt šo ceļu ar vīziju un spēku, tad beidzot varam atrast savu pareizo vietu globālajā, ļoti lielajā un izaicinošajā pasaulē. Global, very big challenging world. Metsola, president of European Parliament.